Nāciet, es vienu lietu gribēju pastāstīt. Es te šodien tā mazliet parakājos pa savu grimma galdiņu un redzat šīs te kaudzes. Visas šīs kaudzes ir manā galvā. Jā, paskatīsimies, kas te mums revidencijā, gogolis, lai tā ir kāda mūsdienu lūga, tad Čehova trīs māsas, tā bērnu izrāda, pieci vakari, Valodģins, tā teikt, padomju zelta fonds, tālāk, kas mums te, nu, Buratino ir gadījies. Tad Mārija un Govs, tātad Dostojevskis, noziegums un sots, tad Tolstojs, tunelis Ernesto Sabato, lai, tad Platona teksti, jūs redzat, viss labākais, ko pasaules literatūra mums var sniegt, tas viss ir manā galvā. Jā, Dacīt, Ilzīt, tūlītās, es vienu mirklīt, es pabeigšu, jā. Pateicoties savas profesijas specifikai, es esmu saglabājusi ļoti gaišu prātu. Es esmu saglabājusi ļoti labu atmiņu, redzat? Jurīt, Ivariņ, Gati, pareizi, Gati. Slēdz ārā, es jau svarīgāko pateicu.